Re, viss ēters ir te! Saražotā produkcija tiek pārdota, bet par janvāru izmaksā tikai pusi no algas. To šodien sašutuši pauda uzņēmuma KVV Liepājas metalurgs strādnieki. Darbinieki sapulcē viņu uzņēmumu vadībai pieprasīja pilnu algu izmaksu un skaidrību par to, kad rūpnīca varētu atsākt ražošanu, kas tika pārtraukta janvārī. KVV Liepājas metalurgs valdes loceklis Igors Talānovs apsolīja, ka strādnieki savu naudu saņems. Tikmēr kārtējo reizi tika uzsvērts, ka bez valsts atbalsta ražotne neizdzīvos. Un turpinies Ķesteri. Darba attiecības ar uzņēmumu KVV Liepājas metalurgs šobrīd ir 460 cilvēkiem. Aptuveni puse no viņiem šorīt sapulcējās pie uzņēmuma biroja ēkas un pieprasīja tikšanos ar valdes locekli Igoru Talānovu. Sapulces laikā Talānovs strādniekiem stāstīja par krīzi metalurģijas nozarē un nesagaidītu atbalstu no Latvijas valdības puses. Taču metalurgs vairāk uztrauc fakts, ka no rūpnīcas katru dienu pārdošanai tiek izvest iepriekš saražotā armatūra, bet viņiem par nostrādāto janvāru mēnesi joprojām izmaksā tikai puse algas. Mēs vēl 12 stundas gaidīsim. Ja naudas nebūs, tad jaunas kravas vairs nekrausim. Lai mašīnas stāv un gaida, tas ir vienīgais, ko varam darīt. Mēs strādnieki esam viss neaizsargātākie. Ja tagad nesņemsim par janvāri, šaubos vai kāds pēc tam mums ko maksās. Mēs jau nelūdzam neko lieku, tikai to, ko esam nopelnījuši. Talānovs apsolīja, ka šīs dienas laikā strādniekiem ieskaitīs lielāko algas daļu, bet atlikušo līdz šīs nedēļas beigām. Saņemtā nauda par pārdoto armatūru līdz šim esot tērēt, lai norēķinātos par elektrību, autotransporta, ostas un citiem pakalpojumiem, kā arī daļējai algu izmaksai. Pašreizajā krīzē rūpnīca bez valsts atbalsta atklāt sakot neizdzīvos. 1. martā mums jāiesniedz restruktūrizācijas plāns. Var teikt, ka šī nedēļa būs izšķirošā. Viņš jau mums jau šādu scenāriju jau pasniedz, ja, kad šī nedēļa varētu būt tā izšķirošā, kad varētu tikt pieņemts lēmums, kad rūpnīca tiek iekonservēta un mēs nonāksim tādī pašā stadijā, kur aptuveni bijām 2,5 gadu atpakaļ. Aptaujātie strādnieki neslēpa, ka daļai jau zaudējuši cerības, ka metalurgs varētu atsākt darbu. Arī šodien solītajai algas izmaksai ne visi bija gatavi noticēt. Neticu. Cilvēks, kurš mums to soli, te ir noalgota seja. Īstos saimnieks jau mēs te neredzam, tie te nav. Jau ziņots, ka pagājušā nedēļa akcijas sabiedrība Latvijas gāze metalurgam atslēdz dabasgāzes padevi. Talānovs šodien informē, ka nākamnedēļ cer vienoties par parādu atmaksas grafiku, lai rūpnīcai atkal pieslēgtu gāzi. Savukārt tas, kad un vai metalurgs atsāks darbu, pēc viņa teikta atkarīgs no restruktūrizācijas plāna saskaņošanas ar valdību. Tas nav ultimāts, bet reālā situācija. Nesaprot, kāpēc uz mums ir tāds finanšu sloks. Iespēja uzņēmumam ar tādu strādāt ir tuvu nulei. Nevar vienlaikus maksāt algas, nodokļus un citus maksājumus, bet Latvijas valdība šai krīzē mums pretī nākt negrib. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.